Ko tu tur saki, māte? Leiti jāskato, mati izpūtas. Nu, beidz taču visu laiku mani mācīt. Un netraucē lūdzu, man visas domas ir jāveltī uzdevumam. Kādēļ es šeit esmu apsūtīta, lai augtu? Sveiki visapkārt! Te nu es esmu maza, mīļa un ļoti skaista. Esmu Eglīte no Dziesmas, reiz mežā dzima Eglīte. Es šeit atrodos, lai satiktu pareizo zati. Ja vilks vēl nav to apēdis, pareizo vilku, ja mednieks nav to vēl nošāvis, un, nu, protams, pareizo vecību, ja tas nav aizgājis no darba un paņēmis bezdarbnieka pabalstu. Pēc šīs dziesmas ir uzrakstīts scenārijs. Man ir uzdot šo notikumu izdzīvot ar mums, pa īstam, īstā mežā ar īstu zaķi un vilku. Un, ja tas ir iespējams, iemācīt dažiem meža iemītniekiem šādas un citas Ziemassvētku dziesmas. Ne, es nevaru teikt nērta augšana. Nu, kā var šitā piepērot tā, ar lielām mokām spēju uzdīt šajā klonā? Nu, labi, augšu pašā vīz. Tad jau neviens nepaspies man garām. Klau, zeme vist, tāds nāk. Ceru, ka tas nav lācis. Pēc dziesmas viņš netika pieminēts. Nē, netika gan. Ej, au, trakums, gandrīz kāju sadūru. Kur te gadījās šitā skuļu slota? Nē, tā gan neies cauri. Prasies uz nepatikšanām? Vai tu neredz? Esmu Eglīte un tikko vēl piedzimusi. Ak, Eglīte, un tikko piedzimusi. Kas par svarīgu personu? Un es nevarēju saprast, kas te pīkst. Nu, marš prom, dzirdi citur, te ir kārtīga vilku taka, nevis sakumto, kur visādi ēr aug. Ļaunais nejauties, un man pie tādiem jāaug. Vai, cik mēs labi audzinātas. Zini ko, es tev tulīt ņemšu un uzbradīšu virsmu. Nē, labāk es tev izraušu ar visām saknēm un aizmetīšu prom. Jā, tā būs daudz labāk un sāpīgāk. Nē, tu nedrīkst tā darīt. Es taču esmu tā Eglīte. Nu, ko plīvinies ar rūpām? Tevi sauc tā Eglīte, vai? Tādu nu gan vārdu ielikuši. Esmu Eglīte no Dziesmas, reiz mežā dzima Eglīte. Tad jā, tu esi tā Eglīte, un tev ir jādzimst tur, mežā. Ko tad tu dari man uz manas takas? Kā tad būs? Iesiet labprojām vai varbūt pasaukt lācis, lai iemīt tev zemē? Tā, Eglīte, ko neteiks? Tad tu šo dziesmu nezini. Nē, un arī negribu zināt. Kādēļ es varbūt mainīju savas domas? Reiz mežā dzīva Eglīte, un mežā auga tā, cik skaistas laisnas sādoksme, dzied ciemā vasarā. Cik skaistas laisnas sādoksme, dzied ciemā vasarā. Zem Eglītes mazaķītis, kā bēlītais kūks. Pak. Tev tur apakšā ir zaķis, ja? Ai, nu ko uzreiz neteici? Tu vari manāju augt kaut vai manus degunu, tikai nepasaki, kāds man ir, vai brangs, un gurniņa un muguriņa mīksta. Fu, es tos kalanus drausmīgi nevaru ciest, viņi ir tik sīksti. Nu nevelc garumā, dod tik ātrāk šurp. Man nekā apakšā nav, ja zinām dziesmu, tad vēl ti nemeklētu. Ko tu vēl negribēsi? Lai tiktu pie zaķa, man vēl kaut kādas dziesmas būs jāmācas. Bet pagaid, sirsnīgi, man tev kaut kā jāsoda. Tā tik sāc pati dziedāt, lai zinu, kurš manas pusdienas es likusi. Ja ne, kā ir virsū? Skaidrs? Ļaunais nejaucot. Protams, ļaunais. A kā tu domā? Redzi, cik man ļaunīgi zobi un acis kāds tajās burvīgs ļaunums. Oi, tiešām sagātas vēl. Tad nu tā, trīci bēlēt. Skaties man acīs un trīci bēlēs. Un sāc dziedāt dziesmu, lai zinu, kur cepeti meklēt.
Netaisos tev palikt, tad produktu piegādātāji ej un meklē pats. Protams, iešu. Tas ir kārtīgi atbild, bet goda jautājums. Vai tu nezini, ka gandrīz katrā pasakā vilks vai nu kaut ko ķer, vai nu aprīt? Vislabākajā gadījumā tas ir kāds dumšs izkāmējs zaķis vai mīksta vecmāmiņa, bet sliktākajā gadījumā 3 nejauki sivāni. Tad nu tā es skrienu, tā Eglīte. Ha, ha! Au! Kur es ieskrēju? Eglīte, vēl nesen te nekā tāda nebija. Nu, nebija, bet tagad esmu. Būtu vismaz kāds priecājies, kad es šeit atrodos, lai atgādinātu, ka drīz Ziemassvētki. Un tad ir jāatceras visas Ziemassvētku dziesmas. Bet nē, visi tik uztaisa dumjus dzīves un drauzu plecus. Un tas esot paskumaši. Pagaid vispirms paskaidrot, kas ir tā dziesmiņa. Un tā Eglīte. Tā ir kāda krustvārdu mīkla, vai? Tad tur nekas nesanāks. Man uz tām nav ķēriens. Vai vēl viens dumitis. Ir tāda dziesma par Eglīti un zaķīti. Oi, tad nu gan tā ir dikti laba dziesma. Nu dziedi, nečamājies. Es jau arī esmu dikti muzikāls. Zem Eglītes maz zaķītis, kā vēlīgs neskuļo. Pagaidi. Tu saki, ka man jāliek tev apakšā un vēl jādraiskaļo. Tādu nu gan. Es netaisos līdz tev apakšā. Ko es varu darīt, bet scenārija tāda paredzēts. Nē, es tos vārdus sacerēju. Un arī vari nelīdz. Man dikti nevajag. Ja paklausīsies tālāk, skrieši, ja neaizskries. Dziedi. Es jau redzu, ka tu dikti gribi. Nu kādu brīnumu tad tu sakos? Un dažu brīdītus rītrustam gārā aiztilpu. Ko tu teici? Kur viņš ir? Es taču teicu, garām aiztilpu. Ai, nu garām viņš var cilpot. Cik tikai lai necilpu atpakaļ. Es taču vēl esmu tāds maziņš, pat lāga burkāns neesmu iemācījies šķiet. Nu, turpinām. Pēc scenārija tev ir bezbēdīgi jādraiskuļo. Jādraiskuļo bezbēdīgi, tu mani par muļķi turi. Paskaties, kāda tu man pašķidra ceļā gadījusies. Nu labi, es varu aiziet un sameklēt kādu biezāku viegli, un tad arī varēs palīst apakšā un padraiskuļot. Bet tu pasveicini vilku un pasaki viņam, ka man aktumicis izgaidi. Nu, jūs redzat, neviens nezin, kad es esmu tā Eglīte, un arī to dziesmu. Kā lai es viņus sagatavoju Ziemassvētkiem, te nu bija pasaku mešs. Elpīkam kalpu ar 20 ātrumiem. Skolotājiem noķiepu. Bija jāatbrauc kamerās un līdzi jāņem cirvis. Kāpēc tā? Tāpēc, ka tu esi vecītis no Ziemassvētku dziesmas. Paklau, cienītā. Es vecītis. Esmu ne tikai Ziemassvētkos, bet arī lieldienās un jāņos, un no kura laika vecums skaitās amats. Un par tām Ziemassvētku dziesmām, nu man tā arī nepilkst. Es tās esmu dziedājis vairāk reizi, nekā tās skuļus zenos. Viņa mani vēl mācīs. Es nezinu, kā dziesmu nopatīt līdz galam. Ja neviens manī neklausos, es tā nepietātos. Visam ir jābūt tā īstam un tā reāli. Nu nosauki sākjumu, un padziedi. Kā tas bija gadījumā kaut kas ar cīnu bija? Rāda viņas vērtītis, sēž iekšā vecētiņš, ir Eglīti mums nocirtis līdz pašai sapnētiņš. Nu, redzi, tev bija jāatbrauc izrakstītās kamerās ar priekšā aizjūtu sievu ērītis. Bet kaut kas man liekas vēl bija jādara. Ziedi tālāk, kāpēc atklusi? Ir kā pilnīgi, kas svarīgi, kā tu vai vecīti, kurš mežā atrod Eglis zēniņu, un viņš par pārgazētās bērniem
īsti, un tāpēc man bija jābrauc ar kamanām. Visiem ciem bērniem tad jau gan nobijies gan. Redz vecītis ņēma un smuki nocirsta eglīti. Bet tā kā tu mums esi kā lielā komandierētāja, pieturēsimies pie dziesmas vārdiem. Skaistuļi, es laižu pēc cirvja. Ko man tagad darīt? Tas vecīts ir gatavs darīt visu, kā paredzēts dziesmiņā. Man nedarīts. Varētu taču cirst citu koku, kad izpušķoju taču vienalga tas sapnis. Tas labi, ka tu baidies. Kārtībai taču jābūt. Es mežā satiku vecīti. Viņš teicot, ka nesot runāšana. Nesko šim vajag. Es nekādas vecmāmiņas netaisos ēst. Ja nevar sadzīvot, lai ēž pats. Viņš jau mani arī aicināja. Es jau domāju, ka par tām pāris kāpos galviņam. Bet nekā tavs skobu veids. Kurš? Tur jau viņš nāk. Jā, mēs varam. Jā! Šogad ir tikti sabairošies, bet pat nezinu, bet laikam jau nesanāks. Nu, ciedi, nečamājies. Kas vai noticis? Nu, es taču dejoju, atkal nav labi. Nu, tad dejo pati, pie reizi ciedi, vai ne? Jā. Zemeglītes, mazaķītis, kā bailīgi neskurļo, un dažu brīvības sveiksenes taikā ramēsim. Vilci, vai tev pērnā kas iedūrēs? Kas tevi tādu neapķērīgu pa galvo egli ielic? Es taču cilpoju. Redzi? Tā un šitā, pa augstu klasi. Tu dziedi un netraucē. Vēl krāgā viņas derīgi sēž iekšā vectētiņš. Viņš eglīti ir nocirtis līdz pašai saknei. Viņš ir eglīti mums nocirtis līdz pašai saknei. Viņš bet vecītu zirgu vajadzēja dabūt zirgu. Un nebūs zirgi izbeigušies. Kaimiņam pēdējais pirms nedēļas nobeidzās. Viņš man necīdos. Viņš jāslauc. Bet sirvīti gan es dabūju. Nu ko? Ķeramies klāt, lai varam dziesmīt. Nē, tu labāk pastāsti, kas notiks tad, kad tu mani nocirtīs un pārdīs mājās? Tad es tev iespēšu kopu kājām, lai tu beigtu vienreiz dīvīties. Un tāds saskries mazbērni spiegdami, kliegdami un parunās tavos zaļos bumbuļus, vecītes rotājumus. Vienlaikus sakot visu, ko aizķers. Tas ir viss. Pareizi. Tā viņi sasitīs plaukstas un iesaucies, ka viņiem ir visskaistākā eglīte. Bet neuzšķeries uz glājumiem. Tā viņi saka katru gadu. Bet pastāsti, kas notiks, kad svētki beigsies? Tevi paturēs tik ilgi, kamēr sāks birst skujas un izmetīs un aizmirsīs. Nē, es tur negribu. Bet tu taču esi eglīte no Ziemassvētku dziesmīs. Kā mēs varam tā vienkārši attīst tekstu? Tu varbūt vari savus mazvārus atvest šeit uz mežu un izpušķos aiz mani. Un cienēsim Ziemassvētkus kopā. Tā nu diena ir laba doma no tavas sturainās galviņas. Redz,
tu kā dādzis turējies pie dziesmas tekstiem un solīji sāns dīdinies, kā tik iedomājies. Zaķis ar vilku, klunkami palikuši, ka mazglāvers sasil. Bet nekas, Ziemassvētku balē būs lustīgāk dejotāji. Es jau redzēju gan nobijies, nebrīdīšies, ja mums dziesmai vārds aizmirsusi. Vai tad nu Ziemassvētku dziesmu kādreiz ir trūcis, dziedāsim visas pēc kārtas? Bet tu steidzies ātrāk pēc tam mazbērniem, bet citas nevaru sagaidīt. Ak, tu šķelme, gadi, ka negribu ātrāk pie rotām tikt. Jā, sievietes paliek sievietes, tad koks var pucēties. Un es jau lukojos uz savu vecenīti. Vēl saku, ka mēli mutēšu, izskarinājis kā tādu karoli. Skaties uz Zaķi kā draugu, nevis cepet ar Pēters sīviem. Un tu, Zaķi, beidz smīkņās. Es jau vēl līdīs, manās kapos galvās, es tev zobiem breketus uzmaušu. Kā man patīk iesies, pabeidīt.